Re, viss ēters ir te! Aizvien vairāk enerģētikas temats ienāk mūsu ikdienā. Tas jau labu laiku nav tikai strateģiskās neatkarības, piegāžu drošības vai zaļākas planētas jautājums, ka mēs zinām, enerģijas avoti, ko izmantojam, ietekmē gan mūsu apkārtni, gan tiešām arā maciņu. Zinātnisko perspektīvu šodien Rīgas Tehniskās universitātes pētniecības platforma brokastīs iezīmēs elektrotehnikas un vides inženierzinātņu fakultātes pētnieki. Par aktuālo enerģētikā arī mūsu saruna ar Rīgas Tehniskās universitātes enerģētikas institūta vadošo pētnieku Kārli Baltputni. Labrīt. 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 Jau vairākus gadus klimata un oglekļa izmešu mazināšanas tēma pasaulē cirkulē, protams, tas ir gan zaļais kurs, kas ir plaši apspriests Eiropas kontekstā, un, protams, klimata ekstrēmi, kas aizvien lielāki ir visā pasaulē. Vai arī zinātnē problēmas fokus pēdējos gados kaut kā tā kļūst, nezinu, asāks, pabīdās, pārbīdās, vai tomēr ir runa par to pašu dekarbonizāciju pārsvarā? Jā, tik tiešām dekarbonizācija joprojām ir viens no galvenajiem dzinēja spēkiem enerģētikas nozara zinātnē, jo, kā jau mēs zinām, Eiropas Savienībai kopumā ir ļoti ambiciozi šie dekarbonizācijas mērķi ar tādu cerību līdz 2050. Gadam sasniegt gandrīz vai pilnībā klimata neitrālu enerģētiku. Bet ko tas nozīmē elektroenerģētikā? Tas nozīmē, ka aizvien vairāk palielinās vēja un saules ģenerācijas nozīme un loma energosistēmā. Bet, protams, tas nav nekāds noslēpums, ka gan saule, gan vējš, tie nav konstanti resursi. Viņi ir lielā mērā atkarīgi no laikapstākļiem. Tāpēc tas rada jaunas izaicinājumus energosistēmu vadīšanā. Proti, šī nepastāvība, to ir nepieciešams balancēt. Bet ir arī tomēr citi jautājumi, kas ir vairāk sāsinājušies vairāk pēdējā laikā, piemēram, saistībā ar to, ka Baltijas valsts līdz 25. Gadam plāno desinkronizāciju no Krievijas energosistēmas un pieslēgšanos Eiropas apvienotajai energosistēmai. Nu, tiesa gan, tas ir arī jau vairāku 10 gadu projekts, bet jo īpaši aktuāls tas ir kļuvis arī tagad. Un tas savukārt nozīmē tā kā primāro sistēmas balansēšana līdz šim ir uzturējusi Baltijai Krievijas energosistēma, tad tas nozīmē, ka ir jāgatavojas to daudz aktīvāk darīt pašiem uz vietas. Un šajā ziņā es teiktu, ka tas zinātnes pienesums ir kā reiz tā vieta, kur šo jautājumu risināšanā, kur var atrast ļoti labu sadarbību ar industriju. Piemēram, es teiktu tā, ka zinātne kopumā var elektroenerģētikas nozarei palīdzēt divos veidos. No vienas puses ir konsultācijas. Tas ir balstīts pamatā modelēšanā, proti ar matemātiskiem modeļiem skatoties, ja enerģētika attīstās tādā virzienā, vai teiksim, jau mums nākotnē ir tik gigavati saules un tik gigavati vēja enerģijas, kādas ietekmē energosistēmu, kāds viņu ietekmē no drošuma viedokļa, kāds viņu ietekmē no stabilitātes viedokļa, bet kāds arī ietekmē, teiksim, to potenciālo elektroniņas tirgus darbību. Tas ir no vienas puses, tātad sniegt šādu konsultatīvu atbalstu. Bet no otras puses ir, protams, tīrais inovāciju virziens, kas nozīmē, teiksim, zinātniskā darbība izgudrojumu veidošanai. Un šajā sakarā nozīmīgākie, teiksim, konkrēti enerģētikas institūta virzieni ir saistīti ar energosistēmu aizsardzības paņēmieniem un ierīcēm. Un tas ir, teiksim, un arī tātad šajā saules un vēja enerģijas attīstības kontekstā, mums aizvien vairāk parādās arī tā saucamā izklaidētā ģenerācija, ja citiem vārdiem sakot, ka šīs ražojošās vienības ir pieslēgtas nevairs augstrīgam tīklam, kā tradicionāli, bet sadalas tīklam. Un šajā sakarā arī ir vajadzīga nepieciešamība pēc jaunām sadalas tīklu viedās vadības metodēm, kas varētu tikt ar tādām situācijām galā. Jūs pieminējāt šo plānu atslēgties no tā dēvētā Brel tīkla, un tas tiešām ir ļoti aktuāls jautājums. Daudz prāto. Vai būs droši, vai viss notiks tā, kā ir jānotiek, un vai nebūs tā, ka mēs kā valsts paliekam bez elektrības? Kāda ir jūsu zinātniskā perspektīva? Jā, nu, es varu diezgan droši teikt, ka ir veikti jau ļoti lieli sagatavošanās darbi augstrieguma tīkla vadībā un arī pārējo Baltijas pārdu sistēmas operatoru vadībā, kā arī notiek arī turpmāk gatavošanās. Un, nu, jā, es arī uzreiz teikšu, ka arī enerģētikas institūts arī zināmā mērā piedalās šajā procesā, jo mēs, piemēram, palīdzam augstrieguma tīklam izstrādāt vadības stratēģiju balansēšanā izmantojamām baterijām, kas tad daļēji pārņems to primārās regulēšanas funkciju, ko līdz šim ir darījusi mums kaimiņu valsts energosistēma. Bet kā varētu teikt, vai jūsu, pareizāk sakot, ja zinātnieku tā jauda un kapacitāte ir nodrošina tādu Latvijas pašpietiekamību šajā jomā, kas attiecas uz inovācijām, uz risinājumiem, kas ir vajadzīgi, lai nāktu palīgā ar balansējošiem mehānismiem? Es varbūt teiktu tā, ka tā
jauda un kapacitāte droši vien ka ir pietiekama, bet tas varbūt tas sarežģītākais jautājums tomēr tad ir finansējums pētījumu veikšanai, jo teiksim tā, šī sadarbība viņa veidojas pamatā uz līguma pētījuma bāzes ar konkrētiem, nu tad atrisinot konkrētu, teiksim, uzņēmumu vajadzības ar līguma pētījumu. Nu tāds komerciāls pasūtījums. Komerciāli, jā, bet tas nav veids, kā attīstīt fundamentālāku zinātni. Un vēl papildus uzdot šo kapacitāti, tam tomēr ir vajadzīgi tādi plašāki pētījuma projekti, kā piemēram bija valsts pētījuma programma. Tā gan noslēdzās jau pērn un jauna nav stājusies vietā. Nu, asiem redzot, šis arī ir jautājums, ko mēs vakar plaši runājam par izglītību un par jaunajā valdību. To, ko šajā valdībai noteikti arī šis būs jārisina. No jūs no tās zinātniskās perspektīvas, kas būtu svarīgi, lai valdības jaunajā deklarācijā būtu konkrēti minēts, kādi mērķi? Jā, nu, es droši vien gribētu redzēt, protams, lielāku fokusu uz zinātni un tās attīstību, bet arī tomēr uz enerģētikas jautājumiem. Un, nu jā, varbūt nav tā ļoti objektīvi, kā enerģētiski institūti pārstāvjiem teikt, bet es, protams, gribētu arī, lai enerģētikas zinātne kā reize ir tā lieta, kas nonāk tādā lielākā fokusā, jo tā tiešām būs ļoti svarīga tuvākajos gados. Domājams, pie šā brīža situācijas tas fokus neizbēgami noteikti būs arī uz enerģētiku. Ko, nopaļot mūsu sarunu, jūs pašlaik tad īsti rekomendējat vai plānojat rekomendēt sniegt no savas puses Latvijas valstī, arī valdībai, kas ir nu, tā kā uz vēju un saules enerģiju, arī loģiski liekot lielāku fokusu. Kas būtu šīs valsts politikas attīstībai no zinātnes puses iesakāms vēl? Zinot to nestabilitāti, vējuši tomēr nepūš visu laiku savu, nespīd visu laiku. Jā, protams, nu, viena no primārām lietām, kas tādā sakarā, ko nepieciešams attīstīt, tā ir enerģijas akumulācija. Bet tomēr ļoti svarīga tēma ir saucamā pieprasījuma reakcija. Tāpēc, ka tradicionāla energosistēmās ir bijis tā, ka ražošana seko patēriņam. Bet tomēr nākotnē pie šīs ražošanas avotu nepastāvības ir daudz lielākā mērā patēriņam jāseko ražošanai. Tātad mums ir vajadzīga pieprasījuma elastība. Sarunas pavisam tiešām noslēgumā, bet gribētu pajautāt tīri praktiski mūsu skatītāji tagad noteikti arī, kas vēro no jums, kā no tad zinātnieka, eksperta, nozares, pārzinātāja, trīs ļoti praktiski ieteikumi, ko darāt izdarīt savās mājās, lai samazinātu elektroenerģijas patēriņu. Mm-hmm. Nu, pirmā lieta, lai samazinātu elektroenerģijas vai vispār enerģijas patēriņu, tiešām izvērtēt, kuras ierīces kādos laikos ir nepieciešams darbināt un kad nē. Un, piemēram, kad viņas netiek darbināts, viņas diezgan tā kā televizoru un tamlīdzīgas iekārtas, tās diezgan droši var atvienot no elektrības, lai viņas tajā saucamajā stand-by režīmā neturpina tērēt elektrību. Cits veids, protams, ir ļoti rūpīgi sekot līdzi. Tātad, teiksim, tam, vai mēs aizjot izslēdzam visas gaismas, vai mēs, nu, protams, tie ir tādi ieteikumi. Sīkums pie sīkumu, vai ne? Tā. Nu jā, un tādā veidā sakrājas jau tie megavatu, tās kilovatstundas, protams.